Ikgadējais mūsdienu kultūras fórums Baltā naktis spēja aizraut ar nezināmo un māku jau zināmo parādīt citā gaismā. Tas ierauj vēl nepazīstamās vietās un notikumos, izgaismojot vidi un cilvēku prātus un pārsteidz radošām idejām. Visraibāk tā šogad virmo Tallinas ielas kvartālā. Necerējām, ka mēs 3 gadu laikā kļūsim par tik populāru vietu. Tas parāda to, ka Rīgā varbūt varētu būt vairāk tādas iekšpagalma vietas, kur cilvēki, tad, kad atnāk, viņi jūtas tomēr mājīgi un omulīgi. Šeit tomēr ir diezgan tāda brīva atmosfēra. Mēs viņu mēģinām arī padarīt radošu. Jau 3. gadu Baltajā naktī Tallinas ielas kvartālā notiek ielu mākslas sacensības. 5 stundās 11 mākslinieki no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas sacenšas par 500 eiro vērto balvu, apgleznojot kvartālu iekšpagalma ēkas. Zīmējuma ideja ir memoriāls ceļu satiksmes upuriem. Mēs neievērojam maz sezīšas, vardītas, čūskiņas, kuras arī tur lien pa to ceļu un tad bieži vien tiek sabraukt. Mēs nolēmām, ka Baltā naktis ir izcils laiks, kad pievērst uzmanību lūk šiem mazajiem naktas radījumiem. Savukārt iekštelpās un pagalmā atklāta izstāde no otrreiz izmantojamiem materiāliem, pievēršot uzmanību atkritumu problēmai un patērētāju dzīvesveidam. Tev ir ieskatīties caurumiņā un tumšredzis, griežot šo te ratu, rādīs jums nevis labo, kas notiks nākotnē, bet gluži otrādi slikto, ja mēs turpināsim pret materiāliem, kas ir mums apkārt, izturēties tā kā līdz šim. Un aizmugurē elektrosauna ļauj iejusties pasaulē, kurā mēs dzīvosim jau tuvākajā nākotnē, būtībā 10-20 gados, ja mēs turpināsim visu laiku ražot un patērēt jaunas elektroierīces. Es pirms tam jau labu laiku agrāk biju sākusi strādāt ar plastikātiem, ar dažādiem atkritumiem. Viena tāda ideja par šo pļavu mākslīgo, sintētisko, jo gal galā cilvēks ir tik daudz, ko pasaulē radīs, mēģināt pārspēt dabu, un tad tas ir kaut kāds vēja pūtiens vai viens tornādo tsunami, un tā visu vairāk nav. Tikmēr Raiņu un Aspazīs mājā Baltajā naktī atklāti žebera, jeb īstajā vārdā Andra Brežas izstāde rezerves dzeja. Tajā mākslinieks un dzejnieks turpina meklējumus grafiskās dzejas žandrā, uzjautrinot skatītājs un lasītājs ar asprātīgām piktogrammām. Bet netālu no Bastaikalna virs kanālas zemē neticami tuvu nolaidies Mars. Ļoti interesanti un kreatīva pieeja vispār kopumā ekspozīcijām, un nākamais, ko mēs dosimies, būs privātais mēnesis. Tik tuvu mēnesim ir iespējams būt tikai Baltajā naktī. Un iedomājieties, uz mēnesi mēdz būt arī lietus. Kamēr Arkādijas parkā bija nolaidies privātais mēnesis, Doma laukumā Baltajā naktī bija aplūkojama 17. Venecijas arhitektūras bienāles Latvijas ekspozīcijas instalācija pārtraukties savienojumi. Šis ir par to digitālo mūsu laikmetu, kas mūs savieno, bet tajā pašā laikā arī atrauj. Un man liekas ļoti pārdomveicinošs temats. Baltās naktas notikumos ielūkojās Aneta Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.